We answer the question of the effort we bring. Again, how longer will the wicked them reign? They say, how longer will the wicked them reign? That is a question really man fit explain. We answer the question of the effort we bring. Nav. Palīdz apti, tur šobrīd vairāk nav. To ir tā ūdens vieta, ko Kā līdz viņos otrā pusē bijām, bet viņi tur šobrīd nav. Ūdens ir tik daudz, ka viņi pazuda. varēs aiziet. Šodien ne. Patīk šitām te vecajām pilsētām, tas bruģīgs un tas reljefs, ka tās mājas dažādas ar veco dapstiņu, vēl tas lielais betons, kur nebija izspridzināts. Tādu varētu pastaigāties, iemalītē dzīvot. Tad jau pilnīgi viss būs vispār izbraukājis vispārdēvis, tev tāpat vajadzēs citas pilsētas, kur savu cēsi nākšanas nav priekšā. Lai es nezinu, ko tu sanāks. Kuldīznieki saka, ka divreiz dārgāk dzīvokļi viss tā kā Ventspilī. Jā? Jā. Tad cenas baigās. Es nezinu, cik skatās, man cik visur ir cenas baigās. It sevišķi, ja tu gribi trīnieku vai lielāku. Bija viena puiša, viņš teica, ka Ventspilī tā kā bija Covid krīze un blā bija daži dzīvoklīši vienkārši nopirktas caur izcēlumu par nelielu naudu. Un tagad izīrē. Bet ir tā, ka, ja viņš teica, ka tas pats dzīvoklis būtu Kuldīgā, tu varētu divreiz dārgāk izīrēt. Saka, tur viena dzīvokli vispār izīrēja, ka lai tik nomaksā visu, nu. Tur būtiski 50 liekas uzlikts, lai tik nomaksā visu. Ja kā tā Ventspilī tak lielākas darba iespējas un kultūra? Kuldīgi jau ir tāda tā kā no vecpilsēta, tāds vēstures piemineklis, tāpēc? Kuldīgi centrs skaitās Kurzemē. Ventspils tā tālāk stūrītis. Tad tu, kur pusstundu līdz Aizpatē, tad vēl pusstunda līdz Liepājai. No jā. Tās pats ir uz Ventspili, brauc uz vienu, otru, trešo pusi. Tās sanāk bišku tālāk. Nosītas centiņš. Un Saldus vēl tā arī tuvu. Kad no šajienes var visu kaut kur, no Ventspils, tu esi stūrī. Ventspils nav Liepāja, divreiz mazāk. Ventspils nav blakus Lietuvai, kā Liepāja.